Rakumā var paspēt ieiet zonā un kaut ko Atvaira Košečkins ripas vēl priekšā un tagad arī piespiež pie ledus, bet tur labi gāja virsū vārtu priekšā. Nu, Nieminents nepiekāpsies, viņš arī ir visai nepiekāpīgs hokejists. Nu, šobrīd Jozefs Strākā kaut kur cīnās, tagad jau pie saviem vārtiem. Sākās viss no šī vārga metiena. Košečkins nepārāk veiksmīgi to atvairīja un mūsu spēlētāji redzam gāja virsū. Košečkins laicīgi pamanīja ripu un piespieda to klāt, bet cīņa redzam vārds priekšā. Nu, tur komandas spēlētāji Miķels Rēdlīgs. Piespēl Karsumam, metiens un ripā! 9. vārtu Mārtiņam Karsumam. Lielisks metiens vārtu augšējā stūrī un izskatījās, ka Košečkins īsti nebija gatavs. Ļoti ass, ļoti ātrs plaukstas metiens. Nekādu izreču Košečkinam. Nu, kad zina, nebūtu viņš nodepies uz ceļiem, kā tad būtu bijis, bet tās jau ir Košečkina problēmas. Laukumā tagad nāk arī pārējie viņa maiņas partneri, vēlreiz atkārtojam. Karsum metiens. Lielisko Iespējams arī aizsedz aizsargs. 2 minūšu noraidījums Jurim Šālam pret Šipačovu. Nu, tur priekšā divi severstai spēlētāji. Kriskolts atcīt rips vēl priekšā, bet tūdaļ to arī piespiež pie ledus. Nu, tur tagad jāaizstāv vārdsargs, kas arī tiek darīts. Steļerovs pamatīgi cieš šajā sadursmē Kristaps Sotnieks. Aizrāda, kad nevajag uzbrukt pretinieku vārdsargam, kad ir piespiesta ripa jau. Šipačovs un ripa ieldo vārtos. Šipačovam kārtējs vārtu gums. 11. vārti viņam turnīrā ir izvēlējies šo numuru. Mums pats spēlēs. Nereti tā dara spēlētāji. Dīnavs diezgan riskanti bija piespēle Dīnavam, jo tur jau blakus atradās Cipolis. Un ripa vārtos. Mainīja ripas lidojuma virzienu šeit Steļerovs vārtu priekšā. Komandām acīm redzot, skatāmies, nu tur mainīja ripas lidojuma virzienu. Kāds no Severstāru hokejistiem uzzināsim, kurš tad būs vārtu guvējs. Jā, Ketovs met piespēlē un Steļerovs šķiet. Jā, Steļerovs. Piespēle un Mārtiņš Cipuls no vārtu priekšā. Metra attāluma izies šajā spēlē un jau nākamajā, kas būs pēc 10 dienām. Nurdīnovs, Krišāns Rēdlis viņa apturēt spēku paņēmienu, bet ripu zaudē tūdaļ pat pie saviem vārtiem. Un Kriskolts glāb komandu vienreiz un pēc tam arī. Siģākins ļoti neapmierināts. Svetkovs, Lestonens dodas uz vārtiem. Svetkovs izspēlē Stepanovam 1-3. Un Stepānova plaukstas metiens zem vārtu pārlikņa. Kolts, mūsu pirmā maiņa bija laukumā un redzam, Jānis Sprukts slido un skatās, ko dara pretinieki. Pretinieki iemet pūlē. Ir jābūt lielākam ātrumam, lai pārvērtu šo viduszonu. Tagad jau pie saviem vārtiem koncentrējas visu uzmanību. Nu, Podziņu tur uztries uz vārtiem un Lucēnieks ar Kronvalu uzsāk divu cīņu. Nu, Kronvals pirmais iesāka. Lucēniekam šeit visai maz. Nu, līdzvērtīgi cīnās ar Kronvalu un tāds tīra aizkautiņš. Nu, tagad pazaudējo līdzsvaru. Niklas Lucēnijus ar Stefanu Kronvalu. Spēlēšana ar nepareizi inventāru. Ketovs un 1-4. Šipačovam otrais vārtu gūms. To ļoti nepatīkam redzēt jebkuram spēlētājam, ja tas tā notiek, bet nu galu galā, diemžēl, viss ir pelnīti. 1-4. Lai cik skarbi tas skanētu, bet jā, pelnīti zaudējumi. Šoreiz Severstai komanda apspēlēja. Iekšu Kisiljevičs. Cvetkovs. Jā, atvainojos, Cvetkovs. Mačs noslēdzies 1-4. Nepatīkams, sāpīgs, bet pelnīts zaudējums. Pelnīts zaudējums un nepatīkamākais šajā pelnītajā zaudējumā ir tas, ka zaudējums vienam no saviem tiešākajiem konkurentiem cīņā par vietu Gagarin Kalsijas cīņā.